2014. gada 1. janvārī par Latvijas naudu kļuva eiro un Latvija par 18. eirozonas dalību valsti. Savu pirmo eiro banknoti pusstundu pēc pusnakts no bankomāta izņēma premjers Valdis Dombrovskis, finanšu ministrs Andris Vilks un Latvijas bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs. Tagad mēs varam šo nākamo loģisko soli, kļūstot par vienot Eiropas Saimnības vienotās valūtas eiro dalību valsti, kļūstot par pasaules otrās lielākās valūtas dalību valsti, kur lieto 320 miljonu cilvēku no Somijas ziemeļiem līdz Francijas aizjūras reģioniem Karību jūras salās. Tieši vismīļākie, vissirsnīgākie mūsu neatkarības simboli rotās eiro un turpinās nest mūsu vērtības tālāk pasaulē. Dāmas un kungi, Dievs sveitī Latviju! Pārēj no latiem uz eiro notiek pēc oficiālā Eiropas padomes apstiprinātā kursa. 1 eiro ir 70,28 santīmi. Ar latiem varēs turpināt norēķināties līdz 14. janvārim, atlikumu saņemot eiro. Pēc tam vienīgais maksāšanas līdzeklis būs eiro. Apsveikt Latviju ar pievienošanos eirozonai bija ieradies Igaunijas premjers Andrus Ansips. Dargie kaimiņi! Jaunais gads ir nojaucis valūtas mūrīs starp mums. Latvija kļūst par pilnticīgu pasaules turīgākās ekonomiskās zonas biedru. Latvija laipni lūgta eirozonā. Pārēj no latiem uz eiro jaungada naktī notikusi kā plānots un pēc starpgadījumiem. Bankomāti darbību atsākuši jau neilgi pēc pusnakts. Arī norēķina ar maksājumu kartēm nav traucēti. Nauda bankomāta kontos ir pārvērsta eiro pēc oficiālā kursa, savukārt skaidro naudu iedzīvotāju bez maksas un par oficiālo kursu varēs apmainīt pret eiro 6 mēnešus Komercbanku filiālēs, 3 mēnešus 302 Latvijas pasta filiālēs reģionos, kur nav pieejama banku pakalpojumi. Latvijas bankā latus pret eiro varēs mainīt mūžīgi.